Biznesā svarīgākais neglabājas seifā, bet gan datorā. Ja pēkšņi nav pieejami faili, nedarbojas e-pasts, pazūd iesāktie dokumenti vai izkūp datora saturs pilnībā, visi procesi apstājas. Jaunais Microsoft Office 365 gādāja, lai visi resursi darbotos nevainojami, faili tiktu dublēti un dokumenti vienmēr būtu pieejami, jebkurā vietā un laikā, gan tev, gan taviem kolēģiem. Excel, Word un PowerPoint programmas, ko bieži izmanto ikdienā, tagad varēsi ērti lietot arī planšetē un telefonā. Visās iekārtās vienmēr būs programmu jaunākās versijas, kas ļauj ērtāk sadarboties komandā. Ar Office 365 strādāt pie kopīgas atskaites, budžeta vai prezentācijas ir tīrais prieks. Katrs dara savu daļu un visu uzreiz top vienā dokumentā. Ja nepaspēji visu darbā, pabeidz iesākto mājas datorā. Visi faili sinhroni pieejami vairākās ierīcēs. Tava uzņēmuma rīcībā ir aizsargāts biznesa klases Microsoft Exchange e-pasts ar ietilpīgu krātuvi, ērtu kalendāru un uzņēmuma nosaukumu e-pasta domēnā. Turklāt nav jānoslogo telefonu un citu iekārtu atmiņa. Katram darbiniekam ir pieejams vesels terabaits un pilnīga drošība. Ja pēkšņi saplīst dators vai pazūd telefons, faili nekur nepazūd. Un tas viss viegli pieejams ar izdevīgu mēneša abonamentu. Mūsu speciālisti uzstādīs Microsoft Office 365 visās uzņēmuma ierīcēs. Ja vajadzīga palīdzība, zvani un saņem atbalstu latviešu un krievu valodās. Šajā ziņā viss ir sakārtots, lai tu vari koncentrēties uz svarīgāko savā biznesā. Piesakies konsultācijai jau tagad. Jaunais Office 365 ir gatavs darbam tavā komandā.